Šobrīd Rīgas mākslas telpā apskatām izstādi Barošanas miglā, kurā iekļauti 14 māmiņu portreti. Māksliniece Rasa Jansone tos gleznojusi eļļas tehnikā, palīgā ņemot fotogrāfiju, lai panāktu maksimālu portretisku līdzību. Vienlaikus saprotot, ka maza bērna mamma nevar pozēt gleznojumam nepieciešamās stundas, jo viņai gluži vienkārši tam nepietiek laika. Izstādi aplūkoja Toms Trebergs. Izstādes nosaukums paskaidro konkrētu periodu sievietes dzīvē, kurā viņa baro savu bērnu, tādējādi atrodoties barošanas miglā, jo viņai viņš tajā brīdī ir pats svarīgākais. Portreti tapuši pusotra gada laikā. Portretētās sievietes ir mākslinieces laikabiedres, draudzenes, radinieces, kolēģes, kā arī vienā darbā atainot pašas mākslinieces mamma. Vienreiz un pa visām reizēm man bija pilnīgi līdz kaklam apnicis. Tas, ko es redzu apkārt, tas, ka es redzu, ka manas draudzenes, mazu bērnu mammas, ka tā mātišķība ir ārkārtīgi sarežģīta, ka tas nav viegli, ka tas nav cukurēni, ka sakāmais bērni mūsu dzīves lielākā laime nekam nedara, tā ir tukša žvadzēšana. Un tad es viņas sāku gleznot. Brīnišķīgi bija tas, kā viņas skatījās uz tiem darbiem. Man tas bija diezgan traki, tie bija tādi brīži, ka likās, ka sirds izliks pa mutārā, skatoties, kā viņas skatās. Bet tad, kad viņas teica, jā, kā tu zināji? Jā, tā esmu es, kā tu zināji? Iespējams tāpēc, ka tu pat arī esmu. Varbūt, nezinu. Izstāde Rīgas mākslas tāpā apskatām līdz 26. oktobrim. Toms Trebarts, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.